Ķekavas novadā plānota četru ar veselību un sportu saistītu iestāžu apvienošana. Novada doma skaidro, ka reorganizācijas mērķis ir novērst iestāžu funkciju pārklāšanos, ieviest vienotu attīstības stratēģiju un labas pārvaldības praksi. Pret iestāžu apvienošanu iebilst to vadītāju, kuri pārmet lielo steigu lēmumu virzīšanā. Un plašāk Madara Līcīte. Ķekavas ambulants plānots pievienot sociālās aprūpes centram, bet Ķekavas novada pašvaldības sporta aģentūras un Baldonas sporta kompleksa vietā uz apvienojamo iestāžu bāzes izveidot jaunu iestādi sporta administrāciju. Pašvaldības doma lēsusi, ka apvienošanas rezultātā ik gadu tiktu ietaupīti vairāk nekā 100 000 eiro. Satraukumu par reorganizāciju pauž ambulants un sporta aģentūras vadītāji, kuri ir arī pašvaldības opozīcijas deputāti. Galvenā bažība ir, kāpēc tāda sasteigtība, vai mēs šodien, mūsdienās, nevaram izmantot šo sabiedrības informētību, jomas speciālistu, treneru, sporta skolotāju, sporta organizatoru viedokli par labāko risinājumu, vai tas būs vienas vietnieka tāds redzējums? Darbiniekiem, pakalpojumu sniedzējiem viss šis process rada neskaidrību un pilnīgi lieku stresu. Un viņiem ir ko darīt citās vietās. Un tie speciālisti, kas ir sekundārie speciālisti, kas brauc pie mums uz mazāku apjomu, viņi visticamāk vienu daļu pārtrauks braukt, jo nav izpratnes par to, ka viņus ir vajadzīgs piesaistīt un kā viņus piesaistīt. Viens no apvienošanās virzītājiem vicemērs Andris Vītols skaidro, ka no veselības, veicināšanas un sporta jomas iestāžu apvienošanas iegūt gan paši iestāžu darbinieki, gan iedzīvotāji. Ieguvumi tiešām pārsniegs tos iespējamos zaudējumus. Faktiski zaudējumus mēs neredzam vispār. Zaudējumi varētu būt vienīgi, ka mazinās vadošo darbinieku skaits. Bet nu, pie visām reorganizācijām tas jau nav tikai tā pie mums Ķekavas novadā, arī citur Latvijā un vispār jau arī Eiropā un pasaulē. Protams, ka būs cilvēki, kas būs satraukti. Ķekavas pašvaldība par iestāžu apvienošanu lems šonedēļ domas sēdē. Madara Līcīte, Aigars Kovaļovskis, Latvijas televīzija.